Jaunie līgumi ģimenes ārstiem janvārī nesa daudz mazāk prieka nekā jaunās algas politiķiem. Ārstiem algas pielikums 82 eiro uz rokas būs tikai no aprīļa, līdz ar jauno valsts budžetu. Taču jau ar janvāri daudziem ģimenes ārstiem faktiskā samaksa par praksē reģistrētajiem pacientiem ir sarukusi pat par vairākiem simtiem mēnesī. Šo maksājumu, ko sauc par kapitācijas naudu, aprēķina pēc pacientu skaita, vecuma un ārsta apmeklējuma biežuma. Ģimenes ārste Māra Meldere savā praksē Rojā aprūpē 1200 pacientu, bet kāds varētu būt šā gada budžets, viņa vēl īsti nezina. Diemžēl vēstules, kuras mēs saņemam no NVD, nav skaidrs. Briežiem pat īsti neko neizsakošas. Vienīgais, ko es esmu sapratusi, ka iespējams tām ģimenes ārstu praksēm ir gaidām šis kapitācijas naudas samazinājums tieši tām praksēm, kurās ir reģistrēti pieaugšie pacienti vecumā no 18 gadiem. Senioriem šis patēriņa koeficients ir viszemākais. Rīgas centrā strādājošā ģimenes ārsta Andra Baumaņa praksē ir ap 2000 pacientu, tostarp aptuveni ceturtā daļa bērnu. Šeit no 1. Janvāra kapitācijas nauda ik mēnesi būs mazāka par aptuveni 300 eiro. Taču mazākās praksēs viņa ieskatā tas būs arī jautājums par izdzīvošanu. Ja ārstam šī praksa maziņa kaut vai teritorijas dēļ vai lauku reģions un reģistrēto pacientu masa plus koeficients par lauku teritoriju ir nepietiekams, viņš saprot, ka tagad viņš būs spiests no savas algas, jo kapitācijas nauda ietver algas, sekt tās izmaksas, kuras pagājušo gadu viņam sedza valsts ar šo kapitācijas maksājumu. Kapitācijas naudu ik gadu pārēķina, ņemot vērā pacientu skaitu un to, cik bieži viņi apmeklēja ģimenes ārstu, un formula nozīmē, ka šoreiz samazinājums būs tieši tajās praksēs, kur ir vairāk pieaugušo, kas pie ārsta pērn gājuši retāk nekā bērni. Iepriekš tā nav bijis. Ārstiem ir aizdomas, ka šo faktu ietekmēs tas, ka Covid laikā pacientus, jo īpaši vecāka gadagājuma cilvēkus, biežāk konsultēja telefoniski. Covid-19 pandēmijas laikā bieži vien gadījās situācijas, ka mēs pacientus nevarējām pieņemt klātienē, ka arī bija aicinājums no valsts veikt šīs attālinātās konsultācijas, kuras iespējams tagad netiks ņemtas vērā šajā aprēķina formulā. Patēriņa koeficientā patreiz netiek rēķinātas un vispār kaut kādā veidā no apmeklējumu skaita tiek izņemtas telefona konsultācijas, kas prasa tikpat lielu atbildību un tikpat lielu jāsaka, nu, darbu, jo tas ir savā veidā tev attālināti jāuzņemas, jāsaka, par cilvēku daudz lielāku atbildību. Lūk, veselības dienesta sagatavots piemērs par 5 dažādu ārstu praksēm pie līdzīga pacientu skaita. Vienā praksē šogad kapitācijas nauda mēnesī augs par 759 eiro, vienā par 166, bet trijās samazinājums būs par 220 un 320 eiro. Mēs pēdējā sanāksmē ar ģimenes ārstiem diskutējām par to, ka mēs viņus varbūt varētu nofiksēt, nevis skatīties pēc tā, kā katru gadu viņi mainās atkarībā no apmeklējuma, bet nofiksēt. Bērniem ir viens cipars un pieaugušiem pacientiem tad attiecīgi vecuma struktūrā cits. Māra Meldere savu praksi Rojā atvērusi salīdzinoši nesen pirms 3 gadiem, taču nu jau ir skaidrs, ka te viņa nepaliks un pārcelsies uz novada centru. Uzturēt ģimenes ārsta praksi Rojā nav rentabli, gadās situācijas, ka ģimenes ārstam pašam ir jāpiemaksā. Taču noteicošais ir cilvēka resursu faktors, kādēļ esmu nolēmusi savu ģimenes ārsta praksi pārcelt no Rojas uz Talsiem. Līdz ar jauno budžetu ārstu praksēm paredzēts pielikums telpu īres kompensācijai. No 1. aprīļa gaidāms algas pielikums 82 eiro uz rokas, taču ar šo gadu pazūd nevien piemaksas saistībā ar Covidu. Nebūs arī atbalsta par ārsta aizvietošanu viņa prombūtnes laikā, bet lielākais zaudējums daudziem ir tieši tas, ka vairs netiks apmaksāts trešais darbinieks. Piemēram, aizvadītā gada decembrī šādu iespēju izmantoja trešdaļā no ģimenes ārstu praksēm, turklāt 331. Tas bija pilnas slodzes darbs. Mēs arī Lauku ģimenes ārstu asociācija izsūtījām šo tādu divu dienu aptauju, ko viņi darītu, kā viņi domā strādāt, ja nebūs trešā palīga, finansējums īstenībā samazinās, nevis palielinās un darba pienākumi palielinās.
tad bija šī jaunā ziņa, ka apmēram praktiski gandrīz trešā daļa ir ar mieru neslēgt līgumus ar valsti. Es pieļauju, ka viss kopā šie visi faktori tad veido to, ka ģimenes ārstam ir samazinājies tas kopējais finansējuma apjoms, ko dienas samaksā ģimenes ārstam. Un attiecīgi pie šī brīža inflācijas un to cenu pieauguma, tad viņam tas diezgan sāpīgi ir izjūtams. Tas daudziem var izrādīties pēdējais piliens, lai izlemtu par aiziešanu no ģimenes ārsta darba. Vairāk nekā trešdaļa ārstu jau ir sasnieguši pensijas vecumu, un tas svaru kausus var vēl vairāk nosvērt par labu aiziešanai. Veselības ministrija demonstrē karti, kur ar sarkaniem punktiņiem atzīmētas pensijas vecumā esošo ārstu prakses ar dzelteniem pirms pensijas. Redzams, ka to visvairāk ir laukos. Pēdējo divu gadu laikā ģimenes ārstu skaits jau sarucis pār 49. Vai tas neradīs tādu ilgtermiņa problēmu primārajā aprūpē? Viennozīmīgi naudas, protams, ir par maz, un es galīgi nevaru apgalvot, ka šis būtu pietiekams budžets arī ģimenes ārstu apmaksai. Tajā pašā laikā mēs tās lietas, kas ir nākušas klāt kā jaunā nauda. Ministre ir gatava uzskaitīt, kam ir iedota papildu nauda, taču neņemas apgalvot, ka ģimenes ārsti atgūs zaudēto kapitācijas naudu vai atradīs iespēju turpināt trešā darbinieka algošanu, kas prasītu 7,7 miljonus. Eiro. Jo ilgāk mēs turpināsim diskusijas, mēs varam nonākt situāciju, ka tajā brīdī, kad mums būs papildus nauda, mums vairs nebūs cilvēku resursu. Un mēs varēsim jau tajā brīdī darīt, ko mēs gribam, bet mums vienkārši nebūs fiziski, ar ko nodrošināt tos pakalpojumus. Šī ir vislielākā problēma, tas, par ko mēs pārdzīvojam un kas ir primāri visi mums jautājums.